mūzika un deja. Pasaulē labākie cigāri un seni amerikāņu auto ikus tūri. Tā ir Kuba. Taču tas ir tikai sākums. Mani sauc Mārtis Pļaņa, un es esmu ieradies Kubā, lai izbaudītu šo eksotisko zemi. Iepazīsti arī tu garīgu savas dzīves stilu un ikdienu raidījumā Acis Kubā. No 30. septembra, pirmdienās un ceturtdienās, draugiem LV šķērsvīta Havana Klaba.